Labrīt un sveicu jūs šajā pirmdienas rītā. Šodien salms ir 125. Cerība nepamet kaunā. Sveicinieku dziesmu. Kas uz to kunga cer, tie nešaubīsies, bet mūžīgi stāvēs kā Cijānas kalns. Kā ap Jeruzalemi ir visapkārt kalni, tā tas kungs ap savu tautu no šā laika mūžīgi. Ja bezdievi septēris nepaliks, kā nomācējis pār taisno mantojumu daļu, lai arī taisnie nīstiep savas rokas uz netaisnību. Dari, kungs, labājiem labu un tiem, kas sirdī šķīst. Bet kas uz neceļiem noklīst, tos tas kungs, lai aizdzen kopā ar ļaunu darītājiem. Miers, lai ir pār Izraelu. Kas uz to kungu cer, tie nešaubīsies. Bet mūžīgi stāvēs kā Cijānas kalns. Ka mēs ceram uz to kungu, mēs nepaliekam kaunā. Mēs stāvam kā klints, kā kalns. Mūsu nams ir celts uz klints. Jēzreiz stāstīja līdzību par diviem cilvēkiem, kas cēla namus. Viens cēla uz klints, uz akmeņiem, otrs uz smiltīm. Nams, kas bija celts uz klints, pastāvēja visās vētrās, ka lielie ūdens vilni gāzās virsū, nams nesabruka, jo pamati bija labi. Nams celts uz smiltīm, tika aizskalots projām. Viss pasaules filozofijas sistēmas un reliģijas ir smilts. Dieva vārds, Dieva vārds, tas ir klints. Ka mēs ceļam savu namu uz Dieva vārdu, ka mēs balstam savu dzīvi uz viņu, te mēs stāvam droši, vienalga kas un kā. Kā ap Jeruzalemi ir visapkārt kalni, tā tas kungs ir apkārt ap savu tautu. Viņš ir ap mums, viņš no priekšs, no aizmugurs, no augšs, no apakšs. Dievs mums ir apkārt. Tāpēc mums nav jāšaubas, mums nav jādzīvo bailēs, mums nav jādzīvo neziņā, nedrošībā, uztraukumā. Visi viņi rokās. Viņš visu kārto, viņš ir ap mums, viņš ir ar mums. Ļausim, lai šie vārdi mūs stiprina, lai tie mūs iepriecina. Un es nezinu par jums, bet es atrodu to ļoti mierinoši, ka šie salmi mums atgādina Dieva klātbūtni un ka viņš ir ar mums visur un vienmēr un ap mums no visām pusēm. Ka mēs nesam viens, mēs nesam bez padomu. Un tādēļ mēs varam būt pilnīgi droši, zinādam, ka viņš ir ar mums un mūžīgi būs ar mums. Pateiksimies viņam tagad. Dārgais un mīļais debes tēvs, tiešām no sirds mēs tev pateicamies par taviem vārdiem. Mēs pateicamies par salmiem. Mēs pateicamies, kungs, kad tie mūs iedrošina, iepriecina, stiprina un palīdz mums pastāvēt ticībā. Tu esi ar mums vienmēr. Tu mūs mīli un mēs pateicamies par tavu lielo žēlistību un mīlestību. Mēs pateicamies, kungs, kad tu nekad mūs neatstāji. Un kad tu dod mums iespēju celt namus klints, kas pastāvēs vienalga kādas vētras, vienalga kas un kā. Mēs zinām, ka esam droši ar tevi. Paldies par to. Paldies, ka tu mūs mīli ar mūžīgu mīlestību. Mūsu vēlēšanās ir mīlēt tevi vēl vairāk. Mūsu vēlēšanās, kungs, ir ar tevi staigāt. Mēs nododam visu tev. Zinādam, ka tavas rokas ir labas rokas. Un mēs pateicamies, kungs, ka tu esi ar mums. Mēs aizlūdzam par kādu, kas tevi vēl nepazīst, lai šī būtu tā diena, kad sirds atveras tev. Un mēs lūdzam, kungs, lai tu būtu žēlīgs pāri katru. Mēs lūdzam, kungs, apžēlojies par slimājiem, uzliet savu roku, mierin, dziedin, stiprin un palīdz. Paldies, vakar svinējām vasaras svētkus. Paldies par svēto garu, ko tu esi izlējis, ka tu esi visur caur savu garu, un ka tavs gars vienmēr norāda uz Jēzu un godin Jēzu. Kungs, tik daudz par ko tev pateikties, visu nododam tev, un lūdzam mūsu tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds,
lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, mēs lūdzu, lai jums būtu svētīga diena. Dievs ar jums, līdz atkal tiksimies.